Uz bankrota sliekšņi nonākušajai Rēzeknei Finanšu ministrija bija noteikusi līdz 21. Februārim pieņemt bezdeficīta budžetu, lai pēc tam saņemtu aizdevumu savu parādu sekšanai. Lēmumu par šādu budžetu pilsētas administrācija bija izstrādājusi, tomēr koalīcijas deputāti nolēma to neatbalstīt. Galvas pilsētā tas līdzis apšaubīt Rēzeknes domas rīcības spēju, tādēļ koalīcija vienojusies, doma ir jāatlaiž. Mēs nevaram pieļaut šādu nihilistisku attieksmi kopumā, neskatoties jau uz to, kura vēlmes tas šobrīd ir, jo tā tik apzināta rīcība un vispirmām kārtām jau novešana pašvaldību bankrota situācijā, redzot, kāda ir situācija ar budžetu, pēc tam pilnīgi nekaunīgā veidā zinot, ka ir iespējams saņemt aizdevumu šo budžetu nepieņemt. Dokumentus lēmumam par domas atlaišanu izstrādās atbildīgā pašvaldību lietu ministrija. Pēc tam tie būs jāizskata gan valdībā, gan arī Saeimā. Taču pēc atlaišanas nav plānotas tūlītējas jaunas vēlēšanas. Valdības pārstāvji pieļauj, ka pilsēta līdz nākamajām 2025. Gada vēlēšanām varētu vadīt valdības pārstāvji iecelti administratori. Nav teiks noteikti, ka tam ir jābūt arī no ministrijām, kā es teicu, tiem ir jābūt cilvēkiem, kuriem ir attiecīgas kompetences, bet mūsu ieskatā tie nedrīkstētu būt arī, teiksim, tā politisko partiju pārstāvji vai politiķi, lai, tiem tomēr ir jābūt vai ierēģiem vai cilvēkiem, kas nav tieši saistīti ar politiku. Līdzīgs gadījums, kurā pašvaldības vadīšanai iecelti administratori, jaureiz pieredzēts Rīgā. Toreiz Saeima speciāli tam grozīja likumu, un ja šāda situācija atkārtotos, Rēzeknes gadījumā būtu jādara tas pats, jo šāda pagaida administrācija nevar strādāt ilgāk par 9 mēnešiem. Nevar šobrīd Latvijā neviena pašvaldība strādāt, kā zināmas citas valsti, nedemokrātiskas režīmes, kā gobernātājs. Protams, šeit vajadzētu būt tam termiņam līdzsvarotam, bet esošai situācijai šis termiņš būs kaut kur ap gadu. Tas ir salīdzināms ar to pašu Rīgu, kur Covid-19 9 mēneši. Pašvaldību lietu ministre Bērziņa Rēzeknes deputātu rīcību saistībā ar budžeta pieņemšanu aicinājusi izvērtēt arī ģenerāla prokuratūrai. Krišs Kairslovs Peršavits, Māris Justs, Latvijas televīzija.